Labvakar, 6. marta vakarā. Kā jau ierasts pirmdienās, mēs jums stāstam par aktuālo Talsu novadā, tāpēc šajā raidījumā jūs redzēsiet divas Annas projektors, jaukto koru kopmēģinājums, brīdina par putnu gripu. 22. Rīgas starptautiskā filmu festivāla divas Annas projekta projektors komanda no 28. februāra līdz 8. martam viesojas piecās Latvijas pilsētās, piedāvājot jauniešiem iespēju iepazīties ar īsfilmām un ļaujot pašiem iejusties dažādās lomās veidojot īsfilmas. Nu jau 10 gadus Rīgas starptautiskais filmu festivāls divas Annas festivāla sezonas sākumā dodas ārpus Rīgas robežām, lai dažādos Latvijas reģionos demonstrētu iepriekšējā gada festivāla īsfilmu programmu. Šādi izbraukumi tiek organizēti, lai veicinātu kultūras centralizācijas mazināšanu Rīgā un attīstītu kino kultūru Latvijas novados. Braucieni pa dažādām Latvijas vietām nu jau kļuvusi par festivāla tradīciju un 2011. Gadā ieguva nosaukumu projektors. Ja līdz šim tika demonstrētas īsfilmas, tad pagājušajā gadā tika aizsākta jauna aktivitāte īsfilmu veidošana pasākumu laikā. Tātad pirmā daļa ir īsfilmu programma. Šogad tā bija 1,5 stundu gara filmu programma, kurā bija gan latviešu režisoru darbi, gan arī Igaunijas un Lietuvas mākslinieku darbi. Un tajā praktiskajā daļā kas notiek? Tas ir īsfilmu veidošanas meistarklases, kas noris visas dienas garumā. Un jaunieši ir aicināti iejusties dažādās kino jomas pārstāvju lomās, gan kā operatori, gan kā režisori, gan kā skaņu un gaismu mākslinieki un arī būt paši kā aktieri. Un viens dienas laikā radīt 2 līdz 3 minūšu garu īsfilmu. Projektoru komanda jau viesojās Tukuma 2. Vidusskolā Talsu valsts ģimnāzijā aizputas jauniešu ideja mājā, bet šonedēļ dodas uz Jēkabpils valsts ģimnāziju un Ludzas jauniešu centru. Vietas tiek izvēlētas, lai varētu iekļaut dažādus reģionus. Komandā, kas viesojas pie jauniešiem, ir projektu koordinātore, režisors Reinis Spaila, kurš ieguvis divu Annu diplomu par filmu Tukšās zemes ritmi, un operators Jānis Indriks, kuram ir liela pieredze dažādu projektu veidošanā. Projektam jaunieši varēja pieteikties paši. Es uzzināju daudz ko par kamerām pašām. Es uzzināju, kāda ir struktūra, lai veidotu stāstu, un vēl es iemācījos uztaisīt prezentāciju 1 minūtes laikā, lai pārliecinātu citus. Mēs izveidojām 4 stāstus, 2 no tiem tika tālāk, un es esmu grupā iedalīts kā producents. Man ir jāsarīko telpas, masu skati jāizveido un principā jāatvieglo darbs režisoram. Nu, kā tad jums komanda strādā, kā jums iet? Man iet diezgan veiksmīgi, tikko norganizēju 15 meitenes, mēs skatām, diezgan interesants, bet sarežģīts process. Jauniešu veidotās īsfilmas tiks samontētas un to veidotāji tiksies kopīgā pasākumā, lai visas filmas noskatītos un nobalsot par labāko. Labākās īsfilmas autori varēs savu darbu prezentēt televīzijā. Kā dzīves projekta koordinātors šīs meistarklases palīdz jauniešiem iepazīt kino industriju, jo viņiem ir iespēja iejusties dažādās lomās un ir gadījumi, kad jaunieši pēc skolas beigšanas izvēlas studijas saistīt ar kino. Tagad jau mums nāk tāda atgriezeniskā saite par to, kuri jaunieši ir aizgājuši mācīties tālāk tieši kino jomā. Un, protams, mēs priecājamies par tiem, kas turpina veidot īsfilmas, piedalās īsfilmu veidošanas festivālos, piesaka savus filmus un iegūst arī godalgotas vietas. Rīgas starptautiskais īsfilmu festivāls divas Annas ir neatkarīgs kino un audiovizuālās mākslas festivāls, kas meklē un iepazīstina skatītājus ar inovatīviem vizuālās komunikācijas veidiem visā pasaulē. Tā mērķis ir popularizēt Eiropas un pasaules kino Latvijā, kā arī skatīt Baltijas filmu mākslas attīstību un tendences pasaules kontekstā. Vaiba Denberga, Kriss Rudaks, Talsu televīzija. Sestdien 4. martā Talsu valsts ģimnāzijas zālē kopā sanāca jauktais koris, lai ar virsdirigentu Inta Teterovska un Ginta Ceplinieku vadībā padziļināti apgūtu dziesmas, kuras izskanēs gan Talsos dziesmu svētku modelēšanas koncertā, gan pašos dziesmu svētkos. Lai gan vispārējā latviešu dziesmu un deju svētki notiks 2018. Gadā, koriem jau saulēcīgi jāstrādā pie repertuāra, lai dziesmas skanētu izcili. Sestdien kopā sanāca jauktie kori, lai kopā ar virsdirigentiem mēģinātu repertuārā iekļautās dziesmas. Kā dzina virsdirigents Ince Teterovskis, mēģinājuma sākumā balsis vēl bija nedaudz iemigušas, bet nodarbības beigās esot skanējis ļoti labi. Dziesmu svētku virsdirigenti dodas pa visu Latviju, lai satiktos ar svētku dalībniekiem. Svarīgākais, lai visi diriģenti tajos kopmēģinājumos, un tad viņi piefiksē tās mazās lietas, jo ar mūziku jau tā ir, viņai ir interpretācija. Un ja tu dziedi savā koncertā, tu vari interpretēt tā, kā tu jūti, bet ja ir mūsu lielā estrāde, tad bieži vien tās virsdirigenta prasības ir jāņem vērā. Man arī tā ir, man ir dziesmas, kuras es varbūt savā korī
interpretēt nedaudz savādāk, bet ja man ir virsdiriģents un es gatavoju kori dziesmu svētkos, nu mans pienākums ir sagatavot savu kori, tad nu divos variantos, lai viņš ir spējīgs nodziedāt jebkuram diriģentam. Un tā kā tā ir tā svarīgākā lieta, un tad mēs arī drusku pamācamies, un plus, protams, arī es izstāstu to būtību, to jēgu, kāpēc tieši tā es gribu darīt, pateikt pilnīgi visiem vienādu lietu, tas arī nav viegli. Jo pēc tam, kad Meža parkā satiecies ar visiem dziedātājiem, tas laiks tur salīdzinoši ir maz, un ja viņi kaut nedaudz no tā mēģinājuma atcerās pēc gada, kad mēs būsim estrādē, tas jau ir ļoti daudz. Dziesmu un deju svētku repertuārā koriem ir jādzied 28 dziesmas. Dziesmu skaits esot optimāls, lai nebūtu ne par daudz, ne pārāk maz. Viesojoties pie koriem visā Latvijā varot secināt, ka dziesmu svētki būs skaisti un skanīgi. Kori gatavojās, es saku, nu arī pat tagad, jā, mēs, ka sākām varbūt, nu, to vienu manu dziesmu nebija tā ļoti daudz dziedājuši, varēju just vēl, nu, laiks jau vēl ir. Bet, nu, skat, cik es pastrādāju nepilnu stundu kopā ar tām divām dziesmām, nu, jau uz beigām jau sanāk ļoti labi. Tā kā tas mājas darbs vai ikdienas mēģinājumi ir devuši jau kaut kāds rezultāts, atliek vienkārši noslīpē. Un te jau es saku, jebkur uzstāšanās, jo sliktu dziesmu nav, vispār nav sliktas dziesmas. Ir vienkārši jautājums, kā tu viņas pats izjūti un kā tu viņas nodot klausītājiem. Un šeit jau ir tā būtība, jo labāk dziedātājs zinās vārdus visus, jā. Jo ļoti daudz jau nelas notas, kas ir pilnīgi nu, pierasta lieta amatieru koros, bet vārdus jau viņi var iemācīties. Un ja tu to izlaiķi savu sevi un stāsti, tad principā garlaicīgi nav nevienam, ne tev pašam uz skatuves, ne arī tam, kas klausās. 27. maijā Talsos Saulskalna esrādē notiks dziesmu svētku modelēšanas koncerts, kurā izskanēs vispārējo latviešu dziesmu un deju svētku noslēgumu koncerta repertuārs. Šādi koncerti notiks Latvijas kultūrvēsturiskajos novados Talsos, Jēkabpilī, Dikļos un Rīgā pie Brīvības pieminekļa. Koncertā Talsos piedalīsies aptuveni 80 jauktie sieviešu un vīru kori. Tas ir ļoti svarīgi pirmām kārtām dziedātājiem. Sajust vienam otru, sajust kopkorī, kā tas skan, protams, visiem Meža parka estrādes noslēguma koncerta organizatoriem, režisoram, mākslinieckiem vadītēm redzēt. Varbūt kādu dziesmu var samainīt secībās vēl kādu, nu, tāds mazas kaut kāds izmaiņas. Ļoti ceru, ka neviena dziesma nenoņems nos. Tā ir unikāla iespēja visiem tiem, kas, piemēram, ja mums Talsos tā ir būs, visiem, kas dzīvo šeit, tikt jau pataustīt, pagaršot, kas te būs pēc tā gada tajā estrādē. Mēs jau zinām, diemžēl ne jau visi tiek līdz tajā estrādē. Noslēguma koncerta repertuāru kopmēģinājumā ieskatījāmies arī mēs, Baiba Denberga, Kris Rudaks, Talsu televīzija. Astotajā februārī valdība atbalstīja Zemkopības ministrijas grozījumus noteikumos, kas nosaka biodrošības pasākumu kopumu dzīvnieku turēšanas vietās. No 1. marta ir aizliegts ārā turēt mājputnus, jo sākusies aktīva gājputnu migrācija. Jautājums par putnu gripu šobrīd ir aktualizējies, tāpēc, ka ir sācies putnu migrācijas process. Latvijā jau atgriezušās dzērves, aktīvi lido gulbi un citi putni. Latvijā masveidā atgriežas putni ne tikai no siltajām zemēm, bet arī tām valstīm, kurās putnu gripa jau ir konstatēta. Ja 2016. Gadā Dānijā, Somijā, Zviedrijā putnu gripa nav bijusi konstatēta, tad šobrīd arī šajās valstīs putnu gripa ir. Pavisam nesen putnu gripa ir konstatēta Polijā un Lietuvā, un nu tas rada lielas bažas Latvijas putnu kopēju vidū. Lai pasargātu saimniecību no putnu gripas, ir stingri jāievēro biodrošības noteikumi. Nekādā gadījumā sveši nepiedarošu personas iekšā, viena maina arī apģērbējot koptu putnus, tāpat tās putniem, kas savukārt ir jānodrošina tā, lai nebūtu kāda saskarsme saikne ar šiem te, nu, gājputniem, teiksim tā. Katram putnu kopējiem ir jāsaprot šī te svarīgums, tas nozīmīgums, kad ir daļ vienu. Visi audzētāji neapzinīgi, teiksim tā, var apdraudēt visu putnukopības nozeru atkal. Jā. No 1. marta līdz 31. maijam saimniecībās noteikts liegums, kas nozīmē, ka mājputniem jāuzturas slēgtās telpās, lai novērstu kontaktu ar savvaļas putniem un dzīvniekiem. Tas gan nenozīmē to, ka putni nevar uzturēties ārā. Mājputniem ir jānodrošina slēgta tipa būve, kas var būt sīks nožogojums ar mitrumu necaurlaidīgu jumtu. Mēs varam redzēt gan gulbjus, gan zosis, gan visu kaut ko tur, gan uz atklātās ūdentiltnēs, pie ezeriem, dīķos, uz seju un platībām, jā, viņi tur pārlido, atpūšās, lido tālāk, bet līdz ar to viņi var atstāt savus iespējami inficētas kādas fekālijas, izkārnījumus, vai ne, kas var saturēt šo te putnu gripas vīrus. Un tāpēc katram ir jābūt ir apzinīgam, jā, tur šie te putniņi ir iekšā, no neko darīt. Nu, protams, ka ir smagi,
tātad slēgts sietiņš un ūdens izturīgs jumts, ja? Tātad vai tā ir plēve, vai tā ir, vai tas ir kāds jumta pārsegs, ja? Vienkārši brīvi vaļa izdomām, tad arī tu var turēt. Protams, ka jā, nedrīkst dot tāpatās tā kā Āfrikas cūkmē gadījumā zaļbarība, tā es arī nevarēšu pļaut savu mauriņu un to zaļo zāli, tagad varbūt tas sabērt vistiņām iekšā, viss jau ir okay. Tas jau viņam ļoti palīdz gan tai dejībai un vispār jau, bet tādējādi, ja tur būs kāds lidojis pāri, un kāda pļeka būs uztaisījis, tad tu ienesīsi iekšā arī šo te vīrusu tanī savā saimniecībā. Putnu gripa ir lipīga vīrusa izraisīta infekcijas slimība, un ar to var saslimt visas putnu sugas. Ar putnu gripu var slimot vistas, pīles, zosis, tīteri, paipalas, pāvi, fazāni, strausi un arī citas putnu sugas. Vīrusa saglabāšanās ilgums ir atkarīgs no gaisa, temperatūras un vides. Putnu gripas vīrus ir viņš ir atkarīgs, pieņemsim, arī atklātās ūdens tilpnēs, ja tur nolaižās kādi gulbi, zosas vai kas tur nolaižās, tas atkarīgs atkal ir no šīs te ūdens temperatūras atkal, no ārējiem apstākļiem atkal, bet nu, tas vīrus var saglabāties pat nedēļu vairāk, vai tā, ja, fekālajās, pieņemsim, izkārnījās fekālajās, tur vismaz 3 dienas. Katram saimniekam obligāti ir jāievēro ne tikai biodrošības noteikumi, bet stingri jāskatās līdz, kas notiek ar mājputniem. Tiklīdz tiek konstatēts, ka bojā gājuši vairāki mājputni un ir manāms, ka putniem ir izpūrusi spalva, sekstes kļuvušas zilas, ir acu asarošana un šķaudīšana, tad nekavējoties arī jāziņo vetārstam un pārtikas un veterinārā dienesta pārstāvjiem. Zināt arī to, kad nesatraukties daļ katru varbūt tās kaķi nokos strazdus mazdārziņā vai zvirbulu atrast beigtu, bet tiešām zvanīt traucēt tad, ja redz, ka nu, tiešām kaut kas aizdomīgs, vai pieņemsim ganībās vai pļavā, tur ir kaut kādi 5-6 gulbi vai zosis, jānos pļaujās guļ beigtas, nu tad viennozīmīgi tur jābrauc un jāpaskatās. Ar visiem noteikumiem un liegumiem var iepazīties pārtikas un veterinārā dienesta mājaslapā, gan arī Zemkopības ministrijas mājaslapā. Baiba Demberga, Kris Rudaks, Talsu televīzija. Pirmdien ziņu raidījumā tas arī viss, lai jauka nedēļa uz tikšanos.